Re, viss ēters ir te! Bezspēcīgās dusmās sažņauktas dūres un asaras acīs. Šodien bija daudziem mārupiešiem, kuri kantora ielas malā vairs neredzēja ierasto dižozo. Šo priekšpusdienu pagaidām nenoskaidrot ļaundari nozāģējuši mārupiešu iemīļoto ozolu. Plašāk stāsta Ģirds Zvirbos. Vairāk nekā gadsimtu šajā pļavā Mārupē auga dižozos. Līdz šīs dienas rītam, kad pagaidām nezinām ļaundari, to gluži vienkārši nozāģējuši, iespējams tādēļ, ka koks traucēja blakus esošiem jaunbūves projektam. Mārupieši jau aptuveni gadu cīnās pret apšaubām būvniecību dižkoka tūmā. Arī Latvijas televīzijā ziņojām, ka šī būvniecība norit neatbilstoši tuvu dižkokam un darbu laikā bojātas koka saknes. Lieta nonākusi pat līdz tiesai, būvdarbi šovasar tika apturēti un jau šķita, koka aizstāvi drīzumā uzvarēs tiesiskā ceļā. Bet tad sāka runāt zāģi. Nu, man raudā gribas. Par naudu varu visu. Ēdu pusdienas, skatījos WhatsAppu, gandrīz vai aizrījos brīdī, kad es ieraudzīju, ka mans aizstāvamais koks ir nogāzies horizontālā pozīcijā. Arnis sociālajos tīklos izsludinājis 1000 eiro atlīdzību personai, kas palīdzēs identificēt aizsargājumā dižkoka zāģētājus. No manas puses būs pilnīgi un absolūti elle šajā stāstā, kas vien būs manos spēkos. Dižkoka iznīcināšana šokējusi arī pašvaldību un pat pieredzējušas dabas aizstāvjus. Šokā visi šobrīd, ja? Un nesaprotu, kā tas var iespējams gaišā dienas laikā visu acu priekšā šādu briesmu darbu izdarīt. Nu, krimināla lieta, man liekas, tā ir. Tāda pieredze tiešām mums nav, varbūt visā iestādē mums tikai vecākiem darbiniekiem kaut kas sāks pa murgļos rādīties. Tas tiešām ir kaut kas tāds nebijis gadījums, tik brutāli, tik atklāti un tik nihilistiski, jo nebija šaubu, ka par šo dižkoku tomēr jebkurš princās zināja. Nekustamā īpašuma projektu dižkoka tūmā attīsta uzņēmums Zenina Vest. Tā pārstāvis jebkādu saistību ar zāģēšanu noliedz. Nē, protams, ka nē. Es esmu tāds ārzemē šodien uzzināju. Uz nākos nedēļ Rīgā tad arī skaidrošu, kas tur ir noticies. Nelikumīgā zāģēšana notikusi šodien ap 11:00 priekšpusdienā. Uzreiz pēc nodarītā zāģeri nozuduši. Pēcpusdienā noziegumu vietu apsekoja valsts policijas un dabas aizsardzības pārvaldes eksperti. Valsts policija uzsākusi kriminālu procesu pēc krimināla likuma panta par patvaļīgu koku ciršanu. Par to var draudēt arī cietumsots līdz 3 gadiem. Savukārt dabas aizsardzības pārvalde lūks rosināt vēl vienu procesu. Par dabas pieminekļu iznīcināšanu, par ko draud soda sankcija līdz 23 400 eiro. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.